Savarbībā ar William Hill. Mēs esam dabūjuši pērienu. Baiginsen. Mums raksta draudu vēstules, ka meitenēm nav pakaļas, meitenēm ir dupsīts. Šāda provokācija, kam viņi vispār dzīvi? Nevienam no sportistiem. Mēs tagad devai paanalizēsim. Freidam būtu ko pateikt, jā. Oh. Bet kamēr mēs esam, mūsu mutes neaiztaisīt. Esiet sveicināti skatītāji, lūdzu, uztvariet to, ko mēs tagad teiksim nopietni, jo mums ir laba ziņa visiem Monza futbola klubā līdzjutējiem. Ja jums ir kāds pazīstams futbolists šajā klubā vai apkalpojušais personāls, turpmāko dienakti viņus nesazvanīsiet, tāpēc, ka pirms kādām pāris serijām mēs teicām, ka Berlusconi, kurš ir īpašnieks klubam, ir pateicis, ja šis klubs vārdā Monza nosaukumu uzvarēs kādu no grandiem, proti Juventus, Milānu vai ko. Inter. Inter. Tad viņš uzsauks, atvainojiet, bet mums tas jāpasaka. Veselu autobusu ar maukām. Tas apmēram 50 sēdvietas. Jā. Ja Nē, bija, bet cik tie džektur komandā ir? Tur jau katram pa divām sanāk. Tātad, dāmas un kungi, Juventus ir kritis 2-0 vai 0-2. Tā, fakts ir tāds, ka džekiem šokar platais. Jā, labi, ka Krols tur nav komandā. Iedomājies, tu atbrauc uzreiz. Un jāpierakstās, jo jā, nevar teikt un nē. Un uzreiz tev ir jāstrādā. Lūdzu, nu es esmu Latvijas, tās nekās aiziet. Dāmas kungi, raidījums Dženerā un Buļa Naglasi kopā ar jums. Un mēs 190. Epizodi, jā, mēs lēnām tuvojamies mūsu rekordam. Paldies tiem uzticīgajiem klausītājiem un skatītājiem, kuri kopā ar mums. Dēļ šodien acīt arī ir. Dēļ jums, 21. daļās dāmas un skatītājiem, mēs cenšamies. Zelta Nagla. Australian Open. Jāteic, ka arī no mūsu Latvijas puses pozitīvu. Aļons, starts bija labs, negaidīt labs, es teikšu tā. Bet kopumā, kas tev pārsteidz? Man pārsteidz, ka Džokovičs ielaida Austrālijā. Un ne tikai ielaida, bet viņš arī tur, kā teikt, paņēma čempionu un tagad ir 22 kopā Nadāla. 10, 2, 3, 4, jā. 5, 6. 10 fināli, 10 uzvars, jā, tev viņam ir. Jā, nu, bet es teikšu tā, Cicipas tur, kā teikt, divas taibreikas zaudēja, bet, nu, ir tu, bet vinnēt viņš nevar. Es nezinu, mums bija te podcasts kopā ar Māru Rozentālu, un viņš teica, cik tur gados, sākot no 2005. gadā, cik no 2005. ir tik maz spēlētāji ir vinējušos. Grand Slams, kamēr būs šitie te trīs vilki, divi ir jau, tā kā viens ir mierā, otrs gandrīz mierā, un nu vēl ir trešais. Kamēr šitie neaizies prom, es domāju, tiem čaļiem, kas tur tā rinda būs vien grūtāk un grūtāk. Vienīgais, vat, ja kaut kāds Covids parādās, nu, un tad reku Covid pretinieks uzreiz netiks ielas uz Amerikā, viņi nelaidīs iekšā. Pa Wimbledon nezinu, viņš tur baigi krievs, tur baigi reklamēja, lai viņš tur brauc. Ja? Jo Wimbledon pagājušais neielaida krievs, ja mēs labi zinām. Un tā. Bet sieviešu fināls arī. Sieviešu fināls bija ļoti interesants. Tur, man liekas, ka te slāvietas divas, ja? Arina Sabaļenka, kas ir, kur mēs varbūt arī šeit parādīs mums, kā Lukašenko stopočki iedzer, jā, Zarinečku, jā. Zarina, za tebe. Tā kā mēs sakam, ka sports un politikas nav. Jā, viņa balta karoga, redz, jā, balta karoga. Jā. Nu jā, viņa nav karogs. Viņa padodās. Un Kazahiet karogs, bet ir Irena Rybakina. Jā, un tā meitene ir Wimbledon vinnējis vispār arī ļoti. Es teikšu tā, netradicionāli spēcīgs, ļoti spēcīgs no sportiskās puses spēle. Jā. Gars meitenes, labi servē, labi izspēles. Nu, es kāpēc to saku? Es saku, ka ja tev nav 1,80 m un vairāk un nav servi, tad tev tur nav ko darīt. Un otrs, viņas ļoti labi uzvedās. Teicamniec. Nu vienkārši, nu, es pat nevarēju nevienai, abām piekasīties nevienā epizodē. Ne tur rakets, ne tur bija šitās mīmiks, ne tur šities rādīja, cik tur auti vai cik tur ir. Bet viņa arī ir reāli Baltkrievijā ir uz sutrās. Nu, viņa jau neviens tur nav. Jautājums viņa tikai, kur viņa ir dzimuši un ko viņa dara. Bet skaidrs ir viens. Nu, ko? Slāvi dominē, bet mums, kā teikt, arī savs prieciņš. Aļona ir ceturtdaļfinālā un tagad mēs gaidām nākošo French Open, kur jau super. Būs Aļonai bišķi vieglāk. Jā.
paprēja būs nagla, kā mēdz teikt, ja uzvar, tad labi svin, tāpēc arī šajā naglā. Džokoviča tēvs ir izteikts, diemžēl tas jāsaka, un tomēr Putina fans. Un atkal atgriežamies pie teikumā, ka sports un politika, diemžēl, ar negatīvu Redzi, šeit viņu noķēra, šeit viņu noķēra, reku viņš ir, ja, noķēra ar šito pusfašista domāšanu šitas cilvēks. Labi. Viens saka, viņam pārmet par to, nu, viņš jau tā nedomā, viņš jau tur nebija un viņš vispār neko nedarīja. Skaidrs, ka viņš jau Zinu. Senāk ienīdž Federer, ienīdž Nadalu, viņš vienmēr viņus publiski, kā teikt, pazemoja, ne par ko. Vienkārši tāpēc, ka viņš pārāk mīl savu dēliņu un ka dēliņš nav tā novērtēts, kā viņš domā. Tā kā viņš ir iekrits un baigi incidents, viņš jau nelaid vairāk zālē. Viss, viņš vairāk pēc tā viņu nelaida Australian Open tenī. Tiešā, jā, jo sākot ar pusfināli, ja nemaldos. Tātad tam nav nekāds tāds plāks lēdus apakšā, tur cilvēki zina. Tu pat iedomājies tagad, tur Ukraiņu skatītāji ir, jā, tur droši vien, nu tak viņi medī, tur es nezinu. Nu, šāda provokācija, kam viņi vispār vajadzīgi? Nu, Džokovičiem taču viņi nebija vajadzīgi. Nu, ar to mēs arī pieliekam punktu tenisa sadaļai. Starptautiskā olimpiskā komiteja, es nezinu, kas tur ir kāds punkts. Viņiem ir lēmums, viņiem ir kaut kāda lēmuma pieņēmuši. Pieņēmuši, jā, bet ir ideja pielaist Krieviju un Baltkrieviju pie... Ar baltiem karogiem. Baltiem karogiem, Parīzē, jā? Jā. Nu, es varu pateikt vienu. Tā ir tāda bumba laika degla. Tātad divas komandas, divas pasaules valsts tikai piedalīsies olimpiādē? Krievi un Baltkrievi. Jā, nē, es varu pateikt vienu lietu. Nu, mani nu, viņiem viens no nosacījumiem, ka tev... Nu, vismaz tos, kuri tur bija parkāri, tos nelaidīs. Bet es nezinu, kas būs tie tiesneši. Varbūt Eiropas tiesas vajag pieslēdzināt. Katri iztaujāt, katram vajag uzrakstīt. Nu, Mēl detektoru? Ukraina uzreiz Zeļenskis pateica, ka viņus boikotēs. Tu iedomājies tādi, Parīzes olimpiādē nav Ukraina, bet būs Krievija. Kā tas izskatīsies? Bet stāsti par to, cik solidārs būs pārējās valsts? Nu, ot, tas ir labs jautājums, un es pat domāju, ka tas jautājums tiks iznests publiskā apspriedē. Es domāju, Eiropas Savienībā, un kaut kāds lēmums būs. Es domāju, ka būs, un nu, tas, kas, es saku, ja tas karš beigtos, nu, varētu pa kādu aizmirst to visu. Nu, kaut kādā nu, veidā, bet tagad, tur nekad nebija, un saprot, nu, tagad kādu laikā, Zeļenskis ir izlicis, cik daudz sportisti ir nomiruši. Viņš, nu, tā ir asins, nu, tad Baham ir asins uz rokām, es nezinu, ka tas Baks vispār ar galu draudzējies, jo tur ir tik daudz krievu naudu iepumpēt, visi tie Gazpromi un visi tur savā laikā federācijās ir salikt, visi tie Ždanoks tādi, zin, silueti, jā. Neskāģis naktī guļ, ne? Jā, es nezinu, nē, nu, es domāju, ka viegli nebūs šis jautājums, bet labi, ka viņš tagad izmet to ārā, ka nepieņem pašā pēdējā brīdī, tagad visu to var sagramot un kaut kādā veidā kaut kāds kopīgs risinājums pieņem. Bet, Es jau Twitteri ierakstīju, saka, ja Latvijas izlases basketbolu atlasīsies uz Parīzi, ko darīsim? Tad mēs nebrauksim. Un viņi ieņems tādu pašu, viņiem būs tāds pasliktenis komandu, un mēs iesaidīsimies vienā laivā. Nē, tas ir tikai teorētiski. Labi, mēs jau te biedējam tautu, bet tāda lieta ir, jā, teorētiski pastāv. Un, ja domās, kādām grūtībām, ja mēs izsistos, un vēl mums neatļaut braukt. Nu, lai tā nenotiek, cerēsim to labāko, kādā ziņā nevar pat rāpīt pa nagu. Basta! Par basketbolu turpināsim, tā mums ir Vaimanu nagla, bet Vaimanāsim šoreiz ar pozitīvu noti. Nu, cik nu var būt pozitīva? Lomažam bija sarunā ar ģenerāli. Jā, ko abi divi stāv, tā kā sarunā. Nu, pēc pozīcijām var redzēt, abi līdzīgi domājuši. Jā, mums pēc... Aizsargi, jūs varētu sieniņā stāvēt kārtīgi. Jā, mierīgi, futbolā. Bet, vienā augumā. Jā, Lomašam bija operācija, tā ir veiksmīga. Jā, jā, jā. Nu, bet vispār diezgan lielā ziotāks bija Latvijā par to, nu, viņš ir tomēr... Visā šajā laikā parādīs, ka viņš otrais numurs sēs Purziņģi. Nu, tāds gan mentālais, gan arī uz laukumu, gan arī tāds. Nu, un tā operācija, tas bija tā kā uzkrit akmens uz galvas, jā, uzreiz ne no kā, vienkārši ieplīs bija, Muskurs. Nu, ne no kā, jā, ne, ieplīs ir sāiet ieplīs. Un tie daktari uztaisīja MRI un teica, nu, kad, ja viņš grib ilgu karjeru, tad labāk ir to saiti nomainīt. Nu, viņš ir nomainījis, bet labā ziņa tas, ka viņam tur cits nekas nav sadragāts, ja, ka tikai tā saita ir cietusi. Ja, nu, un tas atvaļināšanas periods būs daudz ātrāks, bet
Nu, es neticu, ka viņš pa 7 mēnešiem būs gatavs ar tādu vāju kāju nosacīti operāciju izdarīt veiksmīgi, viss kārtībā. Nu, es nezinu, varbūt ir kaut kāda brīnuma, jo mēs redzam to pašu atceries, kas notika ar Klay Thompson, ja, viņš uzreiz ātri iznāca un dabūja Ahilu. Jo kur ir problēma? Problēma visā šinīs te traumās ir tas, ka ir disbalans. Vien kāja vājāk, viens stiprāk. Vien kāja visu laiku. Tu visu laiku strādā vien kājā, otra atpūšās. Un tad, kad tu ienāc tajā treniņa procesā, tad tu sāc to otru kāju. Močīt, jā. Nu, un ir disbalans. Un tad, ja tu uzliec vēl lielāku slodzi, nu, tad ķermenis jau reaģē. Un visu var būt vēl viena trauma kaut kāda. Ne. Tāpēc ir baigi svarīgi, tā, lai tas ķermenis tā, ar ķermeni tiek strādāts, lai nav vājā un stiprā puse, kad ir abas stipras kājas. Patīk man šis speciālists. Patīk, jā. Patīk tev speciālists. Viedoklis vienkārši. Privāta personam konsultācijas pie Valdu Valteru. 100 eiro stundā. Bo! Pirmais klients tu būs. Baigi gribās iebērsties. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Par basketbolu mēs turpinām bronzas nagla, leģendārā nagla. Un, nu, ir viens vīrs, kurš var patikt, nepatikt, bet aiz vien taisa un pārtaisa rekordus labo vēl. LeBrons James ir iemetis visām 30 līgas komandām vismaz 40 vairāk punktus. Tas ir amazing. Ne, tas ir kaut kas... Tas pat rake. Es atceros, ka Messi kaut kur bija, ka viņš iesits visām līgām, visām... un vienam ne, un viņš tagad visām ir iesits. Visām, jā. Bet katrai komandai vismaz pret šitām komandām ir guvis 40 un vairāk punktus. Bet, nu jā, viņš tūliņ jau būs rezultatīvākais visu laiku basketbolists. Tūliņ jau būs Karims Abduls Džabārs, jau tūliņ tiks nomainīt. Tur 200 punktu palikuši. Tur nekā nav, jā. Tā kā viņš kļūst vispār, vis. Tā kā kāpēc viņš tos 40 ir iemetis, mēs redzam, jā. Katrs ir saņēmis savu. Es te apskatīju pēdējo spēļu apskatus. Ar Boston Celtics, vispār, kur neiedēja to sodu. Jā, oj, tur baigais skandāls bija. Tur viņi pilnīgi... Tur var nepalīdzēt, bet es teikšu, viņš ir traks, jā, viņš ir formā, viņš ir... Nav tā, ka tur varētu... 86. Gadu zimušais. 37 gadu viņam palika. Kāpā viņš kā. Kas ir 37 gadu, neviens nezinu. Lec, paspēja. Nu, jātais, ka arī redz, ka domāšana ir cita. Viņš jau iet, nu, tā teikt, jau paredz, kur varētu būt bumba. Bet kas ir viņa tie mērķi? Es tagad paštukoju. Un es, nu, tā, pa to internetu bišķiņu pavandījos. Un atradu ir interesanti izteikumi, ja, no tad viena eksperta, neteikšu, aizmirst uzvārdā, kas viņš teica, LeBronim ir tikai viens mērķis izrādās. Un kāds, zini? Uzvarēt. Jā, viņam vajag tituls vēl. Viņš grib noķert to Jordan. Viņš grib noķert Jordan, viņš tos grib noķert. Tas viņam ne jau spēlēt ar dēlu kopā. Nu, kas ir tā kā otrs, tagad tad dēls ielikt no augšu, nu, tad visa Amerika ir, nu, tagad viss skatās, ko kas kā. Tas ir cits tās. Bet, nu, es sāku domāt, bet kāda jēga viņam? Viņš tā var ar vienu mierīgi gaidīt, skaidrs, ka viņam tie tituli vajag. Viņš šeit būs visvairāk nu, kas ir iemets punkts. Un tagad viņš vēl dabūt... Cik viņam ir tituli? Četri. Jā, viņam divas vajag. Nu, es saku, viņam Durant vajag komandā, un tad viņi būtu čempioni. Es domāju, ka nu, Lakers šogad labi spēlē. Nu, nē, viņi sākuši labāk. Viņi sākās. Viņi kaut kā atraduši kaut kādu, tur ir kopēju Čimī, kaut kādu. Čimī. Jā, un tagad viņi, un pats LeBrons sāks labi spēlēt. Nu, Davis ir apakaļ pēc traumas. Nu, tas, kamēr iekustēsies... Playoffā būs? Nu, es domāju, play-inā noteikti būs. Tur playoffs, tur astoņnieka, es nezinu, bet LeBron. Tic mani, nevienam no sportistiem nav tikus mūsu svētība. Ģenerāls un Bulis sūta tev svētību, lai izdodās. Stilīgā nagla kādu laiku nav bijusi. Un, nu, tas, kas tev ir Pelmanīts vai Pončiks, jeb Dončičs, jeb Luka, arī amazing spēlētājs, kurš taisa rekordus un to, ko viņš dar, ir cepuru nosti. Bet, nu, puisim nauda, lielais līgums. Nu, un te varam redzēt tās bērnības traumiņas, nu, kuram ir bijusi bērnības sapņu mašīna. Nu, šī ir mašīna, ko ir nopircis
Luka Dončičs. Es uzskatu, nav tik tāda mašīna. Bet pasies tās riepas, tās riepas. Tev var redzēt, tās... ka mašīna sūdīga ripo būs daudz jāvelk. Redz, kur tu var vilkt viņu? Nē, viņš var vilkt. Viņš, kur tu var vilkt? Viņu vilks. Arī var vilkt. Jā. Reku, jā, jā, nu tas ir skaidrs. Mēs par šitā mašīna varētu kādu kastu. Mašīnu pārdevēju piesaistīt, lai viņš man nokomentēja šīs jā. Mašīnas priekšrocības. Cēnu, cēnu. Uz kādas riepas? Zaļas, kā viņam jābrauc. Jā. Uz zaļas. Ir zināms, cēni kaut kur bija klāt, Es nezinu, baigi daudz. Nu, bet mēs kāpēc rādām šo? Ne, jo mums patīk šī mašīna. Mēs gribam parādīt, nu tas ir serbs? Nē. Šonsirbs, viņš ir slovenis. Nu, viņš ir dienvidslāvs. Nu, dienvidslāvs, jā. Jā, jā. Slāvs. Nu, vienkārši tā pusīt. Un, piemēram, kā bērnības sapni piepilda lietuvietas. Jā, jā, piemēram. Lūk. Valančūnas, jā. Audi 8, tāds kā manam Opim. Jā, viņš atbrauc Lietuvā. Nu, labi, mēs nezinām, kāds Amerikā viņam ir autiņš. Un viņam bija problēmas iekāpt, tur tas ir skaidrs, jā, jā. Bet visu cieņu cilvēks gribēja pabraukt ar bērnības sapņu auto. Kāpēc nē? Dariet to. Pēdējā nagla, nagla, kas ir pēdējā dažiem, tā pēdējā dažiem ar šo naglu sāksies cita karjera, stāsts par Gareth Bale. Kurš pateica, paldies, uz Latviju spēlēt ar Latvijas izlases nebraukšu, mani jums te neredzēt, teica ardievu uz lieliem futbolam, un Kalifornijā piedalīsies master, pirmajā profesionālajā kas esi turnīrā. Master? Jā, jā. Jā. Ne, tur nav, viņš saucās, viņš tāds ir kopēji 7 miljoni, tur ir balfons, bet tur ir bet tur gan aktieri piedalās, tur gan profesionālajā, tur spīci un tur... Fitzpatricks, tie, kas ir vinnējuši. Tur ir tādi profesionāļi, viss, kas... Nu, redzēs, kā viņam ies... Iedomās, divas nedēļas viņš pateica, viņš jau nu, ir rokā un prom. Nu, atceries, mēs kādreiz arī ierēcām šeit pa viņu, ka viņam tikai divas lietas interesē. Ka viņš golf. Spēlēja šitos tie spēles, to golf, jā. Jā, kā vajag tur tās bumbas. Viņš došie ir, nu, tā kā tie auto Formula 1 braucēja tās trases... Simulātori. Jā, jā, izbrauc, tad viņš visu tās, visu tos golf laukumus un visu tos... Arī zini tos. Jo, ja paskatās, kā Gareth Bale skrēja uzbrukumā, viņš kā golf bumbiņu pavējam. Tā, tā kā sakosim līdzi. Es domāju, ļoti interesanti, kā viņam iest. Jā, starp citu, ja jums ir daudz naudas, var sanāt reklāmu uz viņas aparītes. Tā kā William Hill. ok, braucam tālāk. Varbūt ir jau, neviens jau nezinu. Es seksīgā nagla, nagla beidzot, dabūji, beidzot, kas ir sasaukusi un izveidojusi nu, sociālajos tīklos milzu vētru. Mēs esam dabūjuši pērienu par to, ka mēs apspriežam... Runājam pa pakaļām. Pakaļām atvainojamies. Parādam lūdzu. Cilvēkam nav pakaļa. Cilvēkam nav. Viņam ir pēcpus. Tāpēc mēs pakaļas vairs nerādīsim. Jā. Šajā raidījumā. Varbūt rādēsim. Šajā raidījumā ne. Nu, nu mēs redzam tagad Pikē iznāca savu jauno meiteni, kā viņi sauc. Pikē, tā teikt, nomainīja pulksteni, nomainīja mašīnu, nomainīja Shakiru. Un kā vārds? Vārds viņai tulītīs. Klāra? Klāra Čiamartī. Nu, smuka? Smuks vārds. Bet pateik. Klāra. Redzēt, nevienā bildē nav pakaļ, atvainojamies, jā. Nē, nu Pikē. Ir jau tur... Nu, es domāju, Pikē ir viss kārtībā. Ir viss kārtībā. Nu, es domāju... Bet līdzīgi Shakirai. Tik, cik daudz viņam naudas, viņš var... Līdzīgi Shakirai. Ir Shakirai? Ir, ir. Ir tiem džekas. Nu, vien aiziet, viņš meklē tādu atpašu. Jā, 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 tas tāds Freidam būtu, par ko, ir, jā, ko Freida, pateikt. Nu, Freidam būtu, ko pateikt, jā. Jo kāds bildīts? Nav vairāk. Nē, nē, mēs nedrīkstam vairāk likt visu cīņu. Šajā raidījumā nebūs. Citā meitenes mums apvainos. Mums raksta draudu vēstules, ka meitenēm nav pakaļas, meitenēm ir dupsīts. Jā, skaidrs. Ok, Klāra... Klāra, novēlam tev ilgu, Martī, ilgu. Bet kopā forši skanāt, ja viņi apracētos. Klāra Čia Martī Pikē. Klāra Čia Martī Pikē. Forši, tas tev ir. Viss tie mazām, lai tev forši viss. Un atceries, ka Pikē brauc ar sūdīgi maz mašīnu elektro. Labi. Viss tie ļoti labi mašīnu. Un kas jau pūkstens, un kas kurš var arī sabojāties. Kurš? Kādu vaini, kas jau pūkstens? Nav. Bet tev, tevi var apdziedāt Shakiru. Jā, Shakira. Vakā tev būs... Tā bija tā, kas to ievārījām apēdīt? Nu, jā, es nezinu. Katrā ziņā, ja Shakira dziedāja vakā, tad tev varētu būt... Es domāju, būt... Čia? Zini, viņai varētu paprasīt, kādas ievārījumi. Viņai garšo tas ievārījums, pa ko Shakira teica, ka vienmēr izēsts. Spilves zemeņu ievārījums. Apmaksāt reklāmu. Labi, izkārtība. O, ej, arī tas pilves, jā, ar kontraktu. Tenku nagla, dāmas un kungi, tenku nagla. Šī ir šodien mums vismīļākā atzīšos, tāpēc mēs ejam vīriešu. Jā, mēs ejam vīriešu, tā teikt, nu, tēmā iekšā. Sportistu. Bet sportistu. Leģendāri, par leģendāru vārdsari. Buffons, visu laiku, es domāju, Itālijā labākais vārdsaks, viens no labākajiem vārdsaks. Arī pasaulē, vārdsari, pasaulē noteikti. Noteikti, viss, man šķiet, viss tāda, nu, personība.
gan ārpus laukuma. Ja, mēs esam laukuma. Daudz par viņu runājuši, un es domāju... Un viņam tiek uzdots jautājums, kā viņš gatavojās pirms tām spēlēm, un kad ir iespējams tur psiholoģiski noskaņojās, ja būs pendeļu sērija un vispār. Jā. Nu, vot iepriekšējā vakarā iedomājies, ir kausa spēle, kurā var būt pēcspēļu pendels. Nu, tur jā. Jā, kā, nu, piemēram, bija treneri, piemēram, treneri bija tā, kad viņš iedeva pēdējās 10 reizes, kurš katrs ir sits nu, no tiem 15 futbolistiem. Kas racīs? Nu, jā, nu viņš un varētu... tu pēti. Jā, viņam jāpēt. Bet ko teica Buffons? Buffons teica, man pie vienas vietas, ko to video, un kas man jāpēt, es ieslēdzu un skatos porno. Tagad es koncentrējos. Mēs tagad davai paanalizēsim. Ko tas porno dod, kad tu skaties? Nu, pēc spēle pendulē. Atbrīvo. Ko tad? Ko viņš atbrīvo? Es zinu, ko viņš domā. Viņš ir saskatījies porno, un tagad, piemēram, tev pretī stāv Cristiano Ronaldo, atkāpjās, un Buffons domā, tūlīt mazā es tev paņemšu priekšā. Ej, klausies, bet tad viņš skatās, ko, pa gejiem? Nē, bet... Es tev skaidru, viņš skatās to tur, un pie sevi saka, tūlīt mazā es tev paņemšu priekšā. Nu, to vārds, nu, kad uzbrucē, kas ir. Katrā ziņā. Bet es gribētu šito tēmu paturpināt, tas, kas ko viņš iegūst no tā porno? Kā, ko iegūst? Atlaiž nervus, nolaiž tvaiku. Un viņš nedomā par pendulēm. Nu, tur jau tā lieta. Kā mēdz teikt, ja tu gribi būt, viņš tā make your brain clear, ja? Viņš atbrīvo smadzenes un vispārējo. Buffon dod 5. Iedomājies, mēs te to sakam. A, daudz to sāks darīt. Ja. Daudz to dar. Dara jau tāpat, bet... Buffons nu, nav viss sliktākais vārds. Pa porno, ja? Par Buffonu. Pilnīgi jūt, kā mums lūdījās sakal, mums šo parādā izslēgs, noslēgs. Jā, es jūtu, jo. Bet kamēr mēs esam, mūsu mutes neaiztaisīt. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Naudas nagla. Ja man būtu lieka štuka, kas tur saņem kaut kādu muzikālo valpu, apsēc citu zēns, bet tā nav summa, ar ko būtu jālielās, jo ja jūs gribat noreklamēties 30 sekundes lielajā Super Bowl finālā, jums vajag 7 limonus. 7 miljoni maksā 30 sekundes reklāma. Tur nereklamē produktu, kurš jau ir, kurš būtu jāreklamē. Tur sacenšās, nu tā kā es nezinu... Ekrāniņiem mērās. Nu, tur krutākie, mērās, ja? Radošākie cilvēki jā, sanāk kopā, katram ir samaksāts vēl tikpat daudz, lai tādu reklāmu uzfilmētu. Un kā mums saka reklāmas guru no aizmuguras, tad nākamajā dienā vairāk apspriež, kuram bija krutāka reklāma, un tā ir tā reklāma. Ah! Bet tā ir tradīcija, droši vien. Tā jau ir tradīcija. Tā ir tradīcija. Tāpēc, ka tur ir mēs runājam par to summu, man liekas, 7 miljoni nu, Latvijai. Nu, bet Latvija uzliek reklāmu 7 miljoni 3 sekundēs. Piemēram, Levits uzliek. Nu, es saprotu, Latvijā, nu, tev jāsaprot, tas ir tāpat kā mēram žēl, ka tev nav pelmeņu. Ja? Jā. Nu, tas ir tā, kad aiziet tev, nu, tur ir cīņa par to. Viss cieņa. Vai arī šprots reklāma. Es domāju, ka tas tā reklāma, kur uzvar, es domāju, tur vēl prēmijās samaksā to pašu. Jā, bet tā ir naudu neskat. Tā ir ļoti interesanti atsevišķa tēma, ko mēs nezinām, mēs tikai 30 dalīts ar 7, 35 dalīts ar 7 būtu cik maksā 1 sekunde. 5. 500 tūkstoši. 500, afigeļi. Nav sodīgi. Viens, oj, maciņš tūkšs. Pazaudētā nagla, šis ir ļoti interesants stāsts, cienījams stāsts. Staņislavam Medvedenko Lakers vēlreiz izgato divus čempionu gredzenus. Nedaudz paskaidrosim, kāpēc. Viņš ir Ukrainas, un divus čempionu gredzenus viņš atdeva izsolē, kurā visi iegūtie līdzekļi tika atdot fondam. Lakers vadība novērtē to, un lai nebūtu tā, ka viņš ir čempions bez gredzeniem, viņam... Iedod apkārt gredzenus, jauns. Nē, uztaisīja vadību un Džīna Vasa viņam šos divus gredzenus atgriez. Es gribētu par to domu saprast. Ko nozīmē? Viņš kopā ar kobi gredzen... dabu, ja? Jā, nu viņš Ukraiņas vēl atceras. Bet atceries, uz kur ir viņam. Mēs redzam, ko tie gredzeni? Tu ej un zīmēji? Nu, kur tu viņiem rādi? Nē. Ok, tie gredzeni, es saprotu visu to te, bet es zinu, ka treneriem savu laiku bija olimpiādē, nedēļu treneriem bija. Medaļas, jā? Jā, paši sametās diplom. Un aizgāja uztaisīt. Un kopijas? Jā, uztaisīja kopiju. Treneri medaļu?
Jā, kādreiz bija tāda laika. Bija tādas storijas, bet es tā domāju, nu labi, tev iedot to gredzinu, tāpat viņi kaut kur noliks mājā. Nu ne, ja tu staigās ar šitādiem gredzinē visu laiku. Ne, tas, jā, bet man liekas, ka tas ir tas... Nu, viņš atkal tagad varēs uz nākošo fondu aizlikt. Ne, bet nu, kā tev to olimpisko medaļu arī var atdot? Hmm? Olimpisko medaļu arī atdot, tāpat viņi mājā glabā. Nu jā, bet tas nozīmē, ka kāds var atkal tev iedot kopiju. Nē, bet es domāju, ka šis ir tā, drīzāk tāds ļoti nu, pretim nākošais žests no kluba, kad, nu, kad tu neesi viņus pazaudējis, tu neesi nodzieši, bet tu atdod kaut kam nē, bet arī īpaši tas, šajā man, situācijā. Man ļoti interesē vispār. Nu, pirmkārt, man jau liekas, ka viņš ir ukrainis. Tas arī iedod nu, kaut šajā kādu. Šajā situācijā tā to nevar. Nu, iedod, nu, kaut kādu, nu, vismaz kaut ko iedod. Mēs varam kādam Ukrainim kaut ko, nu, no Lakers. Ko Lakers vēl iedot? Nu, manuprāt, ļoti, ļoti Drones labi. Drones var iedot. Kādus, tie, kas tur par lauku, virs laukuma, tas ir mēs. Bet katrā ziņā, nu kā, nu tas ir, nu, tie gredzeni ir iedibināti jau no paša sākuma. Nu, ko, jā, bet a, kas bija? A ko darīja Phil Jacksonam? 13 gredzeni. Nu, kur mētājās? Kur viņš uz kāju arī uzliek kādu? Piezinu un pajautā. Kā nagla pakaļā, tu mēs parunāsim. Šis ir interesants stāsts, kur tu to izrausies. Nezinu, bet tev būs man jāpaskaidro. Tu redz, ka es daudz ko izrautāju. Nu jā, un arī mūsu skatītājiem un klausītājiem. Brittany Griner būs vienīgā no Nacionālās basketbola asociācijas sievieša, tad VNBA, spēlētāja, kura varēs lidot ar čārter reisiem. Kāpēc vienīgā? O, tagad tā izstāstīšu. Nu, tad VNBA ir tāda lieta, kad ar čārter reisiem neviens nedrīkst braukt. Ja kāds brauc, lidot. Komanda, tad viņi tiek sodīti. A, kāpēc neļauj? Zin, kāpēc? Tāpēc, ka visām komandām. Ja īpašnieks bagāts, un tas nav, viņš nedrīkst ļaut savai komandai braukt čārter, tāpēc, ka citām tur 10 komandām nav čārterēs. A doma tā, ka visi būtu vienādi apstākļi, jā? Jā, jā. Tad, ka visi brauks, tad būs, jā. Bet šeit viņa ir izņēmuma gadījums, tāpēc, ka viņa, nu, es cik es saprotu, nevar rādīties tajā publikā. Es nezinu, ir kaut kāds, varbūt, tas ir drošības saistīts jautājums, jo viņi tomēr... Karenu vēl patkal. Ne, es nezinu, viss kas var būt, zin kā. Krievi aģenti? Viņi pieņēmuši tādu lēmumu, un viņi brauks. Nu, ļoti interesants lēmums, es domāju, būs interesanti pasakot līdzi, kas, ar ko tas, kā tas viss, nu, viņu, tad viņai būs īpašnieks brauc to mazo lidmašīnīti. Nē, nu, skaidrs, ka tas ir kaut kāda apstākļa, ka mēs ņēmuši tādu lēmumu un pieņēmuši. Tas nav tāpat viena, es domāju, tāpēc, ka tā ir Griner. Līdz šim Trumps lamā, ka viņi ir nodevēja Amerikas, nu, labi, nu... Un kad vajadzēja visus tos ieroču, tos butus, visus tur turēt. Bet ir sācies jau, kad sākās sezona? Nu, kad beigsies... Lielais NBA. Lielais NBA, tas sāksies jau sieviešu NBA. Tā kā interesanti. Labi, sakosim līdz arī tur. Dekoratīvā nagla. Un jau iepriekš pieminētais citā tēmā gan Klejs Tompsons preses konferencē. Palaiž, nevis to, ko jūs tagad iedomājaties, ko viņš palaiž. Bet palaiž lidmašīnīt, nu aiz garu laiku. Nē, nepārāk, viņš atnāks preses konferenci, viņam priekšā kaut kādu protokolu, viņš paņem uztais lidmašīņu. Un baigi interesants stāsts bija tas, ka viņš uzlaida tam žurnālistam, kas gribēja runāt tam trāpīt papieru. Tā tur viss sākuši baigi reikti. Kā teikt Bulgakovs, šā bija reakcija. Jā. Bulgakovs būtu teicis, ka ķieģels tāpat uz galvas nekrīt. Pelnīt, jā. Jā, bet viņš māk taisīt lidmašīnītes. Viņš arī māk labi makšēt, viņam ir viskā koņš. Jā, ne, bet nu, lidmašīnīt uztaisīt un palaist. Amerikāņu lidmašīnīt. Tas ir labs? Jā, tās bija amerikāņu iznīcinātājs. Jā, tagad jau nevar jokot ar šitam joka. Kara laikā tomēr jā, bet, iznīcinātāji. Bet fakts interesants, vai nu mēs uz to skatāmies, ka cilvēkam humoru visi kārtībā. Dievs, arī priecīgs. Dod Dievs, lai arī žurnālistam būtu viss. Es domāju, tāds, es neesmu redzējis, un es domāju, šis gadījums ir tāds interesants, nu, no tā, ka tā, man liekas, es pirms tam nebiju dzirdējis par tādu faktu, ka Džek laiž lidmašīnītes. Varbūt sāks protokolēt lidmašīnu. Es to noteikti, ja es būšu prešas konferencē, es noteikti uzlaišu šī lidmašīnu un palaisu. Absolūti. Ja tu būsi kādā Bet es jau neesmu nekur. Nē, bet tikko tu apsoli visai Latvijai, kas mums skatās, ka tu būsi. Absolu, es tev apsolu. Tuvākais protokols tev rekurs galvā. Tu manis autoritāte. Autoritāte. Fanu nagla, dāmas un kungi, un atkal mēs varam slavēt Netflixu. Šis laikam ir, nu, šis ir vispār Netflix šī platforma, kuru mēs laikam pieminam visbiežāk, pat William Hill tik bieži nepieminam, tāpēc mēs atdodam William Hill. Tad citi ir arī, mēs runāsim par Netflix, ja, nu, tuliņ tu stādīsi priekšā, jā. Bet arī ir iznācis Breakpoint, kurai kā piemēram, kļūt par
par Grand Slam čempionu. Tur arī viss detaļas, tā kā formulā, jā, ļoti interesanti. Tur tāds mini seriāls, jā. Mēs varam minēt sākot no Last Dance, viss, kas ir un šoreiz ir klārt Billam Russellam. Ir pagaidām, kad tikai tīzers iznācis, bet... Jā, 8. Februārī viņš iznāks, jā. Bet, tā kā 8. Februārā slēdziet Netflix iekšā un skaties. Bet kas ir interesanti, piemēram, nu, cilvēks bija, mēs viņu visu atceramies, nu, kā vecu jau, nu, kad viņš jau uz beigām, bet tad pa viņu, nu, mēs redzam šeit, bet šis cilvēks bija unikāls savu laiku sportists, ne tikai uz laukumu, viņam 11 tituli. Viņš augstlēkšanā Romas olimpiādē bija, viņš pret mūsiem spēlē, viņš pret Anu Krūmiņu spēlē, ja? Unikāls, bet tas, ka viņš bija iesaistījies arī cīņā par tiem melnādainiem, ja? Par tiem rasismu tur, jā. Un viņš bija ar visiem tur tajā, ar Muhammed Ali, tur viņiem bija vesela, un viņš bija baiga aktīvs. Un tā kā viņš, nu, tādiem afroamerikāņu vidu, personība. Viņš ir baigā personība. Un tāpēc es domāju, ļoti interesanti būtu nostīties, jo tagad mēs skatāmies uz to laika citām acīm. Nu, kad tu skaties Dustin, Buffons izkrit. Buffon. Garais krāns izkrit. Tā ir ar tevī, vecīt. Tu tādu naglu dabūji. Bilam tā kā, es domāju, 8. Februāru nostīsimies, un tad es savu viedokli īpašo iedošu. Jā, tu ar savu īpašo viedokli varēsi turpināt, tāpēc, ka turpinājumā ir tautas nakli, tad piedodiet Buffon. Sadodam apakaļ. Dāmas gungi, tautas nagla, īpašā nagla mums. Kādas tēmas jūs gribētu dzirdēt ģenerāli īpašajā viedoklī? Kas tas pa jautājumu? Tev trūk kaut kādu normālu jautājumu? Es speciāli vienu lietu gribēju. Es domāju, nu, lai kādu cilvēku man pačikarē. Un lai tu varētu papriecāties. Es to lielu ko priekšu. Nu, ja kāds tevi čakarē ģenerāli, es tikai priecāšu. Nē, nu, starp citu, TikTokā tagad nāks jauns. Andri. Nē, no, Aksels, jā? Aksels, jā. Jārākos pareģojums ar numeroloģijas metodu. Patīk? Nu, redz, es tevi iepriecināju. Jau sākums likt. Akselim noslikt. Maršals Stīvs, kurš piešķīra ģenerāļa... Šitais labs ir. Kurš to piešķīra, starp citu, jā. Ko tad? Kurš to piešķīra ģenerāļa pakāpa, ka mēs sauc par ģenerāli? Nā, tas ir... Labi, šis ir labs. Oi, kvērčālis, labi. Gribētu dzirdēt, ko ģenerālis domā par manu mīļāko dziesmu Mauku mājā lūk tur spīd, izpildā Alns Drēģeris. Vai būtu iespēja šo dziesmu izpildīt We Are The Champions vietā, ja ne pēc Champions Leagues finālā, tad vismaz vietājā līmeņā balvojot uzvarēt. Paldies! Šis tas baigi ārlaulības dēls. Tas intentant. Bet tas ir labs. Tas ir labi. Izdomājies atsīt. Ja kāds no jaunās paudzes, nezinu, slavu no Alda Drēģera dziesmu, pameklējiet YouTube'ā pēc 12. Redz, kāds būs, es redzēs tādu, ja? Tad ieslēs TikTok'ā mēs. Tev būs jauns raidījums? Nē, raidījums Sadaļ. Nebūs, būs TikTok'ā, būs īpašais viedoklis, ja? Tev tur visu laiku ir īpašie viedokļi, tur visu laiku tur nav īpašie viedokļi. Tur ir atreferējumi no pārraidēm. Un skatītāji, mēs gaidām Alda Drēģera dziesmas izpildījumu tavā vietā. Vīrārze čempions vietā. Priekā tiekamies pēc nedēļas. Čau. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Savarbībā ar William Hill.